Mākslīgā intelekta izmantošana akadēmiskajā vidē jau kļuvusi neizbēgama, un studenti neslēpj, ka tas ir lielisks palīgs mācību procesā. Šie procesi vedinājuši augstākās mācību iestādes domāt par to, vai nevajadzētu regulēt mākslīgā intelekta lietošanu. Taču pagaidām nav skaidrs, kādā veidā to vislabāk darīt. Vairāk stāsta Aleksandra Straume. Mūsu dzīve bez mākslīgā intelekta vairs nav iespējama. Tā klātbūtne vērojama mūsu ikdienā jau 10 gadus, taču vien pēdējā gada laikā tas kļuvis īpaši populārs, jo rīks ir pietiekami loģisks, viegli uztverams, kā arī tā tekstus ģenerēt aizņem vien pāris minūtes. Arī tikko universitāte absolvējušais Rudolfs stāsta, ka ir izmantojis mākslīgo intelektu, lai ģenerētu idejas studiju darbiem. Es esmu redzējis darbus, kur man iedod kāds, ko es pazīstu, un es lasu šo darbu, un es saprotu, cilvēki mīļais, šis nav tās rakstītais. Mākslīgais intelekts varbūt labs programmēšanas rīks. Mēs varam vairāk uznāt par to, kā vispār strādā mākslīgais intelekts un attīstīt sevi no tādas skatu punktu. Tas noteikti spēja palīdzēt ģenerēt idejas. Jautājums par to, vai tās būs oriģināls idejas, ir cits jautājums. Universitātes Latvijā cer regulēt mākslīgā intelekta izmantošanu jau no nākamā mācību gada sākuma, jo radušās raizes par akadēmisko godīgumu. Mākslīgā intelekta lietošana, nenorādīta lietošana, faktiski ir akadēmiskā godīguma pārkāpums, tieši tāpat kā plaģiāts un špikošana. Un līdz ar to, ja students mēs izmanto mākslīgo intelektu, viņam tas būtu jānorāda savā darbā, ka ir izmantoti papildu līdzekļi. Neskatoties uz to, ka mākslīgais intelekts populārs kļuvis vien pēdējā gada laikā, Latvijas universitātē jau ir konstatēti tā negodīgās izmantošanas gadījumi. Lai to regulētu, universitātē vēl runā. Piemēram, kaut vai tas, kā students lieto teikumus, formulē teikumus, un ja pēkšņi tas teikums ir formulēts savādāk, tas zināmā mērā ir tāds zin zvaniņš, ka nu paskatamies, kas tur ir tālāk. Tas īstenībā ir šausmīgi interesants jautājums, vai mēs spēsim pārbaudīt visus. Man nav šobrīd atbildes, vai mēs spēsim visus pārbaudīt un vai mums vajag visus pārbaudīt. Rīgas Tehniskā universitāte gan jau ir prezentējusi savu mākslīgā intelekta ģenerēto tekstu atpazīšanas rīku. Tas ieprogrammēts plaģiātismu kontrolas rīkām. Taču Izglītības un zinātnes ministrija skaidro, ka regulēt mākslīgā intelekta izmantošanu vajadzētu visām universitātēm, bet pašlaik nav saprotams, kā to vislabāk izdarīt. Protams, ir vienkārši, ja ļoti primitīvi izmanto mākslīgā intelekta radītu saturu, ir viegli pārliecināties, ka, piemēram, ir nēstošas atsauces, tiek izmantot anglicismi nevietā, teikuma konstrukcijas īpaši latviešu valodā vēl aizvien ir vājas. Bet ja šis cilvēks tiešām ir izmantojis kā bāzi mākslīgo intelektu un tālāk mazliet apstrādājis vai izmantojis pāris citus rīkus, lai uzlabotu mākslīgā intelekta sagatavoto bāzi, faktiski datoram būs neiespējami pārliecināties, ka šis ir mākslīgā intelekta radīts darbs. Ministrijā stāsta, ka ir arī bijuši gadījumi, ka ieliekot cilvēka rakstītus tekstus, datorizēta programma atzīst to par mākslīgā intelekta radītu. Jo kopumā tas viedoklis speciālistu vidū tomēr vairāk liecās uz to, ka mēs īsti, tad arī tajā brīdī, kad jums būs kaut kāds novērtējums, tad šis rīks palīdzēs, bet tas negarantēs 100%, ka viņš tiešām ir noķēris, nu, ka uzreiz tātad iedegās sarkanā lampiņa, jūs varat studentu izslēgt par plaģiātismu. Kā universitāšu pārstāvi norāda, no mākslīgā intelekta izmantošanas vairs izvairīties nevarēs, un pats labākais ceļš būtu domāt, kā to studiju procesā izmantot jēgpilni un lietderīgi. Mēs noteikti savā pusē domāsim par to, ko tas mums nozīmē izglītības zinātnēs, ko tas mums nozīmē psiholoģijā. Mums ir arī mākslas nozare, tātad digitālā māksla, kas notiek, kā tur notiek, ko mēs akceptējam, ka tas ir digitāli radīts, bet ko mēs tomēr vairs neakceptējam, tās noteikti būs tad diskusijas, pie kā mēs nonāksim. Gan universitātes, gan Izglītības un zinātnes ministrija plāno apmācīt arī darbspēku, jo ir skaidrs, ar mākslīgo intelektu ir jādraudzējās, nevis pret to jāpretojās. Aleksandrs Straume, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.